Aktuālākais Jēkabpils kultūras pārvaldē. Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji. Ar aktuālākajiem Jēkabpils kultūras pārvaldes jaunumiem studijā kultūras menedžere Dace Laizāne. Šī nedēļa Jēkabpilī aizrit bērnu svētku noskaņās un jau rīt, 28. maijā, Jēkabpilī deju un rotaļu virpuļos griezīsies bērni no visas Latvijas. Jau no paša rīta jaunie mākslinieki rūpīgi strādās lielkoncerta mēģinājumā Krustpils saliņā. 11. notiks festivāla oficiālā atklāšana Vecpilsētas laukumā un dienas gaitā dažādās vietās pilsētā būs skatāmi ielu koncerti. Savukārt no pulkstens 12. Kena parkā sāksies bērnu svētki, sprīdīšu virpulis kopā ar sprīdīti un lienīti. Svētku laikā gan lieliem, gan maziem apmeklētājiem būs iespēja piedalīties dažādās atrakcijās, stafetēs, sporta spēlēs, konkursos, viktorīnās un radošajās darbnīcās. Īpaši aicinām bērnus piedalīties cepuru parādē, jo pirms tam to tās izgatavojot mājās, jo pulkstens 15.30. Notiks cepuru parāde, pēc kuras apbalvosim trīs skaistākās un interesantākās cepures. Kad visi kārtīgi būs izdzīvojušies pa Kena parku, pulkstens 17. Aicinām pulcēties gan festivāla dalībniekus, gan festivāla atbalstītājus uz svinīgo gājienu uz Krustpils saliņu, kur jau pulkstens 18. Varēs baudīt grandiozo festivāla lielkoncertu. Var teikt, ka ar šo festivālu oficiāli tiek atklāta arī Krustpils saliņas pasākumu sezona un sākot ar nākamo nedēļu, katru nedēļas nogali līdz pat augusta beigām apmeklētājus priecēs dažādu veidu pasākumu. Un jau 3. jūnijā pulkstens 20. saliņā aicinām uz Sauļas diškomēdiju Trakās musketieru avantūras. Šis ir jautrais un muzikālais piedzīvojums skatītājiem, kas sniegs daudz priecīgu mirkļu un pozitīvu emociju. Par to būs parūpējušies izrādes autors Sigurds Neimanis un galvenās lomas atveidos populāro televīzijas dziedāšanas šovu dalībnieki brāļi Riči, Anna Dribas, dziedošās dviņu māsas Nikonovas. Turpinot par pasākumiem, vēlos teikt, ka sestdien 4. jūnijā pilsētu pieskandinās motoru rūkoņi, jo visas dienas garumā pilsētā norisināsies dažādi motorizēti pasākumi. Motokross un rallijs Jēkabpils Madona 2011. Sestdienas vakarā pēc dienas spriegajiem notikumiem saliņā aicinām visus uz rallija ballīti kopā ar grupām Afecežas Kars, Tranzīts, Keksi un Aļģirdas Šumiņskas. Pēc skaļās sestdienas enerģiskajiem pasākumiem svētdien 5. jūnijā Jēkabpils tautas namā aicinām uz instrumentāli krāsainā jauno un talantīgo mūziķu Kazinos orķestra koncertu. Bet par to, kādi pārsteigumi apmeklētājus sagaida šai koncertā un turmākajos pasākumos, stāstīšu jau nākamnedēļ. Piektdien šai pašā laikā un vietā. Vairāk informācijas par pasākumiem Jēkabpilī uzziniet kultūras pārvaldes mājaslapā www.jkp.lv, kā arī ceturtdien.lv un klausoties Radio 1. Tas šoreiz arī viss. Uz sadzirdēšanos turmākajos raidījumos un nākamais raidījums jau 3. jūnijā. Aktuālākais Jēkabpils kultūras pārvaldē katru piektdienu 14.30 un 18.30.